Re! Viss ēters ir te! Darbu eksponēšana pilsētvidē veicina izaugsmi. Tā piecu jauno mākslinieku izstāde Nākotnes māksla nākotnes pilsēta pie Māras dīķa Rīgā vērtē tēlnieks Gļebs Paņķeļējevs. Izstāde nepretendējot uz nākotnes mākslas standartu, bet gan esot mēģinājums diskutēt par sabiedrībai nozīmīgām tēmām. Jo te nākotne figurē pilnīgi citā kontekstā, jo nākotne ir tas, nu, piedodiet, kas būs uztrauc. Vai viss balstās uz attiecībām, cilvēku, grupu, valstu, civilizāciju attiecībām. Un pašreiz izveidojusies situācija, kad jebkura tava darbība kultūrā, mākslā, kādu var aizkart. Bet šajā izstādē ir mēģinājums šis lielās tēmas kaut kā pie tāda kopsavilkuma dabūt. Mākslas objekti pārredzamā attālumā izkārtot pasteigu maršrutā netālu no bērnu laukumiņu un Mārupītes ietekas dīķī. Krišjāņa Beļavska darbs Lielais brālis atveido tēlu, kas ievietots nosacītā koordinātu sistēmā. Bet no attālumu pamanām ir Egona Perševica jūras māte, kas simbolizē jūras piesārņojumu. Savukārt dīķī peldošais aizberga fragments radies iedvesmojoties no pēdējā laika dabas katastrofām, bet cilvēka nespēja ietekmēt dabas varenumu saskatām urbanizācijas mijiedarbībā ar vidi un cilvēci. Patīk arī parasti veidojot darbus nedaudz ironizēt, tāpēc arī aizbergs it kā atpūstas no Antarktīdas, atrodas Māras dīķī, kur tas nekādā gadījumā patiesībā arī nevarētu nokļūt. Mēs šobrīd it kā vienmēr agrāk dzīvojam nākotnē, bet dotajā brīdī mēs dzīvojam tagadnē, jo ir tie apstākļi tādi. Un man gribējās kaut ko tādu kontrastā vairāk, tādu estētisku, tādu tīru, bet šajā gadījumā izmantojot tādu materiālu kā korten, viņš ir metāls, kas rūsē, un ūdens pārtaps par smiltīm, līdzīgi kā dabā. Izstāde nākotnes māksla nākotnes pilsēta pie Māras dīķa būs skatāma līdz nākamā gada janvāra beigām. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.